Sveiks, draugs! Mani sauc Māris Kaminskis. Esmu uzņēmuma Regula Baltija pārdošanas vadītājs. Uzņēmums nodarbojas ar dažādu risinājumu un iekārtu ražošanu, bez kuriem nav iedomājama valsts struktūra darbība. Ar valsts struktūrām es saprotu valsts robežsardzi, policiju, ārlietu ministrijas dienestus. Un šie risinājumi ļauj pārbaudīt dokumentu autentiskumu, vai tie dokumenti ir īsti, vai tomēr viltoti, vai ir kādas problēmas ar šo cilvēku, atbilstoši novērst jebkuru apdraudējumu mūsu valstī. Mūsu vadībā piedāvā mūsu darbiniekiem apmeklēt sporta nodarbības, baseinu un visus izdevumus par to sēdz mūsu darba devējs. Mēs bieži rīkojam pasākumus, saliediešanas pasākumus, visas sporta aktivitātes, kur piedalās visi mūsu darbinieki. Mēs esam viena liela ģimene, kur katrs par katru rūpējas, pārdzīvo. Mēs veicam vienu kopēju lielo darbu. Regula Baltija ir ražotājs, tāpēc visi darbinieki strādā klātienē. Uz doto brīdi mūsu komandā ir 80 cilvēki, kas nodarbināti gan ražošanā, gan kvalitātes pārbaudē, klientu atbalstā un pārdošanā. Nācās secināt, ka mums esošās telpas ir palikušas stipri pa mazu, un tāpēc ļoti drīz mēs pārvāksimies uz jaunām telpām, kas būs daudz plašākas, un atbilstoši mēs varēsim nodrošināt arī jaunas darba vietas. Mēs paplašināsim arī uzņēmuma iekārtu skaitu. Nodrošināsim pašu savu metāla apstrādi, plasmasas apstrādi, plasmasas lietošanu, kā arī iespiet plašu ražošanu, tā saucamās CNC iekārtas. Tā kā ļoti drīz mūsu komanda paliks daudz, daudz lielāka. Ievērojami produkcijas apjomi tika piegādāti arī starptautiskām organizācijām, tādām kā Frontex, tā būtība organizācija, kas nodrošina robežu apsardzību Eiropas reģionā, IOM, International Organization for Migration, kā arī dažādām ANO struktūrām. Nākas secināt, ka tikai vienā kontinentā nav regulas iekārtas, tā ir Antarktīda, bet ceram, ka drīzumā būsim arī tur. Mēs ražojam dokumentu pārbaudes iekārtas un pasu lasītājus. Kopumā ražotnē strādā 54 cilvēki, un mums ir ražotnē dalas uz 5 daļām. Mehāniskais iecirknis, kur notiek metāla detaļu, plasmasas un polimēda detaļu apstrāde ar frezēšanas, virpošanas operācijām. Elektromontāžas iecirknis, kur notiek dažādu detaļu saludēšana, kabeļu un vadu izveide. Montāža iecirknis, kur notiek iekārtas galīga montāža no mezgliem. Regulēšanas iecirknis, kur notiek videokameru regulēšana, antēnu un apgaismotāju regulēšana, mikrokontrolera programēšana. Un šeit iepakojuma iecirknis, kur notiek iekārtu registrācija un iepakošana. Kopumā mēs ražojam vairāk nekā 100 dažādu modeļu un modifikāciju. Dažas no tām prasa ļoti sarežģītas tehnoloģiskas risinājumus, bet dažas tikai programmu nodrošinājumu izmaiņas. Lai cik sarežģīta būtu iekārta vai process, tā pamatā tik un tā ir cilvēks. Cilvēks ir galvenais resurs, kas bīda visu uz priekšu. Tāpēc, ja tevi tas interesē, mācies tehniskās zinātnes, mēs tevi gaidīsim. Darba pietiks visiem.